Katrs no mums ir unikāls. Un tikai iekāpjot otra kurpēs, mēs spējam saskatīt mūsu līdzības. Bērni ar funkcionāliem traucējumiem, bērni un jaunieši, kuri auguši ārpus ģimenes aprūpē, un cilvēki ar garīga rakstura traucējumiem arī vēlas sapratni un pieņemšanu, tāpat kā tu. Veidojot sabiedrību iekļaujošāku, mēs darām dzīvi labāku citiem un paši sev. Labklājības ministrija aicina iekāp otra kurpēs –